Es zinu, ka Tatjana Ždanoka Eiropas parlamentā bļāva par okupācijas puļķa gāšanu. Vai Eiropas parlamentā ir saruna bijusi par to, kas notiek šajā? Nav, patiesībā nav bijusi. Un Tatjana Ždanoka šobrīd, es pat teiktu, viņa ir izstumta. Jo viņa tā kā kādreiz, tad, kad viņa tika ievēlēta, viņa darbojās Zaļo partijas grupā, kur viņa pat tur ieņēma augsts amats, bet nevis pēc šī pieminekļa nogāšanas, bet viņa pirms tam, kad Eiropas parlaments vairākas reizes balsoja par rezolūcijām, kurā nosodīja Krievijas iebrukumu Ukrainā, viņa tā kā balsoja pret, tad pat tā grupa viņa vienkārši izstūma ārā, un viņa šobrīd ir tā kā neatkarīgais deputāts, bet kas patiesībā sēž kaut kur tālu, bez absolūts ietekams, bez vispār. Protams, viņa ir deputāts, viņa piedalās balsojumos un tā, bet aiz viņas nestāv šī politiskā grupa. Jā. Mm-hmm. Tā kā līdz ar to par šo pieminekļu jautājumu, tas tā Eiropa to uzskata par katras valsts iekšējo jautājumu. Mm-hmm. Mēs redzam, Polijā šobrīd ļoti daudz tiek arī šie padomu laika pieminekļi nogāst. Visās patiesībā, es domāju, Austrum Eiropas valstīs, kas ir bijušas tās saucamās Varšavas paktu valsts, tur visur.